Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrija ir izdevusi īpašu bukletu 72 stundas, kā rīkoties krīzes gadījumā. Bukletā ir apkopota informācija, ko te cilvēkiem darīt, kā rīkoties dažādu dabas katastrofu, pandēmiju un arī citu krīžu apstākļos. Šogad buklets ir papildināts ar jaunu informāciju par pareizu rīcību aviācijas vai artilērijas uzbrukumu gadījumos. Un plašāk pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Krīzes situācija atbildīgie dienesti informēs par aviācijas vai artilērijas uzbrukumu draudiem. Skanēs gan trauksmes sirēnas, gan radio un televīzija vēstīs par pareizu rīcību šādā situācijā. Ja uzbrukuma brīdī atrodaties ārpus telpām, tad pirmais solis būtu meklēt iespēju iekļūt kādā ēkā, vislabāk pagrabā. Ja tāda iespēja nav, tad jārīkojas šādi. Ja jūs atrodaties ārpus telpām, tad ieteicams ir ieņemti tuvāku aizsegu aiz kaut kādām mašīnām vai māju pagalmos, vai izvēlēties vairāk tieši mūra ēkas, būsiet pasargāti no tām šķembām. Uzbrukuma gadījumā ieteicams nogulties uz zemes un censties pasargāt galvu. Meklējot patvērumu, jāpārvietojas lēnām, lienot vai ar īsiem pārskrējieniem. Īpaši jāuzmanās no tūma esošo māju logiem un veikalu skatlogiem. Mēs zinām, ka stikla šķembes ir tās, kas arī ikdienā var radīt diezgan lielas traumas. Nav pat vajadzīgs obligāti aviācijas uzlidojums, lai stikls, kurš ir ass, var radīt dziļas brūces un ļoti nepatīkamas ievainojumus. Ja atrodaties iekštelpās, tad jārēķinās, ka Latvijā ēkas būvētas miera laikiem, nevis karam. Sākot no 2015. Gada mums ir spēkā viens normatīvs, kas nosaka šo te progresīvo sabrukumu, un tas gan pamatā ir pret terorisma riskiem domāts. Ja? Tātad šīs mājas, kas ir būvētas pēc 2015. Gada, varētu teikt, ka viņas ir teroristu risku drošas, bet, nu, ja tur viņas apšaudīs, tad viņas izturēs kaut kādu brīdi, bet, protams, tas nav tā, ka viņās var droši dzīvot un nekur neslēpties. Tas nozīmē, ka šādas ēkas nesabruks kā kāršu namiņi. Tikmēr vecākas būvas, tajā skaitā padomu laikos celtie daudz dzīvokļu nami, nebūs tik droši. Uzbrukuma gadījumā nekavējoties jādodas uz pagrabu. Visdrošākais ir jebkurš pagrabs. Vienalga, cik viņš aprīkots vai nav aprīkots. Mēs redzam, ka Ukraina jebkurš pagrabs glāb dzīvības. Jāapzina šie pagrabi, jāzina, kur ir atslēgas, jāskatās, lai viņi nebūtu aizskramēti, lai tur būtu ūdens un iespēja cilvēkiem palikt. Uzbrukuma gadījumā derēs pagrabi gan daudz dzīvokļu mājās, gan privātmājās. Ja pagraba nav vai tajā nav iespējams iekļūt, tad jāievēro vismaz divu sienu princips. Proti, iekštelpās jāmeklē patvērums kā minimums divu sienu attālumā no ārsienas. Tas sniegs papildus aizsardzību un pasargās no triecienu viļņa un šķembām. Neejiet pie logiem, neskatieties, nefilmējiet, kas noteikās, jo no tā triecienu viļņa var būt izsisti stikli un no stikliem var būt ievainojumus. Kara draudu gadījumā jebkuram iedzīvotājam jau laicīgi būtu vērts apzināt tuvākās drošākās vietas pie mājokļa vai darba vietas, kur būs iespējams patvērties krīzes situācijā. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.